Šorīt 1. jūnijas, jā, Gvari, apsveicu jūs visus Eiropas čempionāta fināla braucienu zēniem un jauniešiem, 75-niekiem un 85-niekiem, plus vēl junioru sacensības, plus vēl 50-niekiem. Atrodamies telpē Eiropas čempionātā. Это чемпионат Европы восточноевропейской зоны в классе 65 кубических сантиметров и 85. Это считается отборочные соревнования для участия в финале, который будет проходить в июле, в конце июля в Финляндии. Здесь спортсмены не просто участвуют в соревновании, но у них есть возможность подготовиться, отдохнуть после соревнований и подготовить технику. Redzam, šodien dalībnieku sastāvs ir ļoti, ļoti interesants, jo ir daudz dažādu braucēju no Krievijas, Igaunijas, Baltkrievijas, pat no Kazahstānas ir atbraukuši. Prieks par 85 klasi, kurā Rainers parādīja ļoti labu sniegumu un parādīja, kad ir konkurētspējīgs ar visiem Eiropas, Austrum Eiropas puses braucējiem, izcīnot trešo vietu šodien. Viss ir kā izdevās, bet nu, ne visai, nebija lielas kļūdas. Kā viss izdevās pēc plāna. Konkurence bija ļoti stipra, bija atbraukuši krievu sportisti un igauņu. Cīņas bija ļoti interesantas. Un no redzēsim, kā tas viss tagad turpināsies. Bet kāda nepatīkami domi tur parādās. Viena mocīša, oj kā kūks tur jās. Trase līdzīgi jau kā arī pagājušo gadu arī visa sacensību vadība, kas ir atbraukusi no Krievijas, no Lietuvas, ļoti labs atsauksmes par šo vietu, ļoti labi sakārtota infrastruktūra. Tanī ziņā viss ir ļoti, ļoti jauki. Nu, protams, gribētos redzēt kuplāku dalībnieku skaitu. Noteikti ir pavisam citā līmenī kā Latvijā. Šis ir ļoti daudz augstāks līmenis. Es varētu salīdzināt ar Vācijas čempionātu Holandes vai Francijas, kur startē no šī brīža pasaules labākie braucēji. Bet jā, šī grupa ir spēcīga un es domāju, ka šīs grupas līderi būs finālā vieni no līderiem. Bet varēja jau labāk pacīnīties ar Krievu kapu Lietuvā otrajā posmā, bet bija labi, bija ļoti forša trasa, viņš bija labi sagatavots. Es gribu pateikt lielu paldies savai mammai, tētim, savam trenerim Augustam Justam un visiem saviem faniem. Sveiks! Šodien tev tiešām ļoti labas sacensības. Kā pats vērtēji savu sniegumu? Es vērtēju labi. Ļoti labi. Bija grūti cīnīties vai gāja viegli? Otrajā braucienā gāja viegli, pirmajā jau bija grūtāk. Kas bija tas grūtākais? Kad jāceņš bija apsīt.
Šī sezona man ir iesākuma sezona uz lielā motocikla, un es uzskatu, ka esmu parādījis labus rezultātus, bet ir daudz, kur vēl piestrādāt. Šīs dienas sacensības es vērtēju diezgan labi. Sanāca spraigas cīņas ar lietuviešu sportistu Arminis Jasikonis. Bija laba diena. Trasa bija ļoti labi sagatavota, un tam jāpateicās Ērikam Pīlādzim. And yeah, I was working hard all winter. I was working physical really a lot. I was living more in Belgium, was training in sand tracks, and that gives me some more healthy on the track. Yeah, track is really nice. Yeah, small track is for small riders, but anyway, it's nice to ride with big bike as well. Самое главное, спортсмены получили очень большое удовольствие, и когда они поедут по домам, они будут рассказывать всем, что у вас в Латвии есть еще один прекрасный организатор для хороших соревнований. Спасибо. Es teikšu tā, ka pasākums tika noorganizēts ļoti skaisti. Bija prieks strādāt ar profesionālu komandu, ar tiesnešiem, ar medicīnu un tā tālāk. Un gribu pateikt lielu paldies, izmantojot izdevību Krievijas sportistiem, Baltkrievijas sportistiem, kur būtībā ar šo dalībnieku skaitu iznesa šo te Eiropas čempionātu posmu. Pasākums, es domāju, ka bija ļoti skaists un cilvēkiem patika. Un man par to ir prieks, un es esmu gandarīts, vai ne? Tā kā paldies visiem, paldies!